Džermijs Klārsons ir viens no tiem slavenākajiem britu žurnālistiem, rakstniekiem un arī faktiski mums Latvijā pazīstams tikai kā Top Gear šis vadītājs, viens no tiem trim. Klārsons faktiski pazīstams ar to, ka viņš visu laiku dzen jokas, viņš tā teikt uz pasauli paskatās bišķi tādām vienkāršākām acīm bez nu, kaut kādām brillēm, vienkārši banāli. Ar Jeremy Clarksonu es pirmoreiz iepazinos, kad es sāku skatīties raidījumu Gāzes grīdā, un, teiksim, uz pārējo raidījumu vadītāju fonu viņš izsālas tieši ar to, ka viņam tas īpatnējums humors ir. Un viņa joki bija tādi, nu, teiksim, īpašais britu humors, mazliet ar melnu pieskaņu. Un grāmatas nosaukums patiesībā nemeloja, jo šī grāmata tiešām atspoguļo to, kā viņš skatās uz pasauli. Un grāmatas esam no vairākiem stāstiem par ikdienu, par tādām lietām kā viesības, zvinības. Tad šā laikā viņš apskata arī tādas lietas kā Londonas olimpiskās spēles. Un viņš caur savu humoru paskatās uz to, uz mums, uz to, kā mēs skatāmies uz lietām. Viņš izanalizē to ar tādu humoru piedalu un beigās pasaka tādu nu, asu kodolīgu secinājumu par to, kas ir labi vai kas ir slikti, kā mēs rīkojamies pasaulē. Par lielu šī grāmata, kā es saku, viņa sastāv no ļoti daudziem, es nezinu, ko 11 vai pat vairāk kā 20 stāstiņiem. Šie stāstiņi katrs ir, ja nemaldos, apmēram 10 līdz 20 lapu gari. Un katrs stāsts viņš nav saistīts, nu tā kā viens vai otru, un šis katrs stāsts ir kā gara anekdote ar tādu, no sākuma ir tāda vienkārša, tad ir sakāpinājums, un tad ir, teiksim, tas smukais rezultāts, kad mēs varam, teiksim, tā pasmieties vai... Jā, šis britu humors patiesībā ir tas, kas padara šo grāmatu ļoti lielas klasām vielu, izklaidējošu, tā ir tādiem vakariem, kad negribās īpaši nodarbināt prātu, taču te pašā laikā grāmata dod iespēju arī izzināt britu kultūru, jo te ir ļoti daudz informācijas par dažādiem cilvēkiem, par TV raidījumiem, tā kā viņš ir TV personība. Grāmatas noteikti ieteiktu visiem tiem, kas skatās raidījumu Top Gear, kā arī tiem, kas grib iepazīt vairāk britu kultūru un kam patiek šis britu humors. Šo grāmatu es iesaku faktiski jebkuram, kurš, tā teikt, kaut kā konkrētajā mirklī negrib lasīt kaut ko ļoti nopietni, bet grib vienkārši palasīt kaut ko interesantu, asprātīgu, smieklīgu, un arī, kā lai saka, tas varētu būt vēl interesantāk tiem, kas ir redzējuši par televizoru konkrēto šo Klārsonu, un tad viņi vairāk varētu saprast šo humoru, jo šis humors ir tāds, nu, britu pa lielam. Tiem, kam patīk britu humors, tiem patīk šī grāmata.